Slavējot viens otru un pateicoties par savstarpēju sadarbību, šodien pēdējo tikšanos aizvadīja valsts prezidents Egils Levits un premjers Krišjāns Kariņš. Amatpersonas kopā strādāja visus četrus Levita darbības gadus. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Es uzskatu, ka Egils Levits bijis ļoti labs valsts prezidents. Atzinīgus vārdus viens otram šodien pēc savstarpējās tikšanās veltīja abi. Gan premjerministrs, gan valsts prezidents. Ministru prezidents vadīja valsti ļoti, ļoti profesionāli. Politiski viņš izdarīja, es teiktu, visu iespējamo, kas pie komplicētas saimes sastāva, gan iepriekšējā saimes sastāva, gan pašreizajā. Tikšanās laikā valsts augstākās amatpersonas pārrunāja arī citus jautājumus. Tai skaitā nākamajā nedēļā gaidāmo NATO samitu Viļņā, kā arī jautājumi par valdības turpmāko darbu. Pēc Edgara Rinkēviča ievēlēšanas prezidenta amatā jaunā vienotība ir sākusi sarunas par potenciālu partneru skaita palielināšanu, iekļaujot arī Zaļo un Zemnieku savienību un progresīvos. Taču nu jau ilgāku laiku sarunās iestājusies tāda kā dīkstāve. Tā arī līdz šim nav tapis skaidrs, būs vai nebūs jauna koalīcija. Tas ir premjera uzdevums tagad šīs koalīcijas sarunas vest. Es jau esmu izteicies, ka, manuprāt, esošā koalīcija ir darbaspējīga, tur ir pietiekošs politisks konsensus, lai turpinātu to darbu. Jautājums, vai alternatīva koalīcija būtu labāka, tas man jāsaka, pat labam to neviens nevar pateikt. Mēs pie skaidrības nonāksim vasaras laikā. Ļoti svarīgi no manu viedokļa raugoties, ka valdībai ir jau vasaras otrajā pusē, augusta otrajā pusē ir jāsāk nopietnas darbs pie nākamā valsts budžeta. Es nevaru pieļaut to, ka būtu neskaidrība jau sākot budžeta procesu, lai tur nekas nekavētos. Tāpat Levits šodien teica arī laba vēlējuma vārdus sava amata pēctecim Rinkēvičam, uzsvarot, ka arī ar viņu sadarbību šo četru gadu laikā bijusi ļoti laba. Krišs Kairis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.